Check, check, check. Es teiktu, atrodos spotā. Šis ir spots. Mani sauc Nauris Brikmanis. Es esmu radio Spin FM ētera personība, mūziķis. Es gribētu sevi saukt par mūziķi. Spēlēju dažādos projektos, gan dziedu, mēģinu dziedāt un mēģinu spēlēt bungas. Kādās un bērēs? Zvaniet. Es laikam esmu tas, kas gribētu būt. Ja man nav jābūt labajā cilvēkam. Es gribētu būt kaut kas labs, kaut kas tāds svētīgs. Un kaut kas tāds dzīvē vajadzīgs. Ne tikai mūziķis, bet kaut kas vajadzīgs. Es gribētu būt gaiss. Jā. Manai sievai traucēja, kad es ēdu gultā, kad viņa jau guļ saldējumu. Es ēdu visu laiku. To var manīt. Es ēdu bieži, un saldējums man ļoti garšo. Saldējums ir viens no maniem mīļākajiem ēdieniem. A, tu domā, tā pasūkājas to ledu tā? Kad to ledu ritīgi sasūkājās, tad, nu, tos jungle pops viss, tad ir bijis, kad pie augšlējām pieskarās pārāk daudz. Nu, tas ir augšlējs, ne? Augšlējām pieskarās jungle pops pārāk ilgi, nu, tad ir bišķī tā. Bet tā baigi ir īsti saldējumi, nē, es viņu vairāk sūkāju. Esmu uz ielas spēlējis, pats pirmais piedzīvojums man uz ielas laikam bija Dānijā pie Nāriņas. Tur ir nelikumīgi to darīt, bet mēs ar orķestru mazu grupiņu izdomājām, ka mēs gribam nopelnīt. Mēs nopelnījām ļoti daudz, 10 minūtēs, līdz mums aizdzina policija. No sākuma mēs nezinājām, ka tas nav atļauts, un kā Latvijā, nu tu var visu kaut ko darīt. Un tad mēs spēlējām, un tāda atsaucība no visiem cilvēkiem, mēs bijām, nu, šokāti pie Nāriņas, kas ir galvenā tā kā vieta, un neviens nespēlē. Es domāju, kāpēc neviens nespēlē? Tur tāda nav, visu metu. Piecīšas, tur, nu, tāds liels sums, mēs daudz savācām. 10 minūtēs līdz policija mūs aizdina prom. Nu, tās bungas jau laikam. Nu, bungas pies... Nē, nu, vēl labāk būtu, ja kāds atnākt ar arfu. Čatstiept. Nē, flīģeli. Ja flīģeli uztumt uz ielas un sākt spēlēt, dude, tas būtu... Nē, pagaidi. Flīģeli. Duets, flīģelis, arfa. Kas vēl mums tāds liels? Metalofonu, vēl ksilofonu pieliklēt un timpāns. Ja šitos čaļus redzētu uz ielas, tur 100% būtu taksa no manas puses. Aplis. Deļēšanas. Jā, jau šķīvs rapaši. Ne, īstenībā grūti pateikt, jo tu vienkārši pateici to mīļākā ģeometriskā formu. Aplis varbūt tāpēc, ka es visu laiku sežot pie bungām, to vien redz kā apļus. Šķīvi, drobeni, tomi, viss ir apaļši. Viss jau cilvēkam vispār ģeometriskās formas ļoti vajadzīgas. Ja ko cilvēks mēģina salikt ģeometriskās formās? Mēs mājas ceļam ģeometriskās formās. Kāpēc mēs nedzīvojam frīkainās vietās? Tāpēc, nu jā, cilvēkam patīk ģeometriskas formas. Es nezinu, kā līdz tam es nonācu, bet man patīk aplis. Maskas šļūtas no kalna. man liekas, man bija kopīgais kombinzons. Man bija, nu zin, man liekas, lilīgs. Man liekas, ka lilā krāsā. Gaiši lilā ar iešuvēm, protams, jo viņš bija dažreiz pārplēsts, kā mēs zinām, padomju laikos mums daudz nedeva. Un tad bija, nu, ušūti trīs turīši tajās ietās, kur jau vienreiz bija pārāvis savu pakaļ vai kaut ko tamlīdzīgi. Bet ja mēs runājam ne tikai pa ziemu un šļūkšanu, es vienreiz, nu, tāds ātras tāds, es vienreiz Bauskā, kad man omī dzīvoja Bauskā, tad es izdomāju nošļūkt par slitkalniņu, bet tas bija koka slitkalniņš. Un, protams, kad es ierāvu sev dibenā šitik te lielu skabargu. Nu, tajā brīdī, kad es biju maziņš, man likās, ka viņi ir šitik te liela manā dibenā, un nekad neaizmirsīšu, kā man pārcēla pārli konkuls un ar pinceti vilku ārā. Nekad nešļūciet par koka, uzsar koka skaidainiem slitkalniņiem. Vienkārši nešļūciet par dēli, kurš ir tikko noflīzēts. Jā, nu, nē, kaut kā. Es nezinu, kā tur pareizi frāzēts. Nē, ar slēpēm es nebraucu. Es esmu vairāk čalus uz vienu dēļu. Man patīk taisnes plaknes vienu, kur stāv. Man liekas, slēpēm ir baigi nestabili. Bet tiekal citi saka, ka stabilāk. Es vairāk snovoju. Pirmo reizi, kad sāku snovot, tad bija tā, kad man pastūma no kalna. Vienkārši nostūma no kalna. Un es slīdot lejā tur to balansu, un es kliedzu, kā apstāties. Un viņš ir, krīti lejā! Tagad! Tā man bija pirmā reize, kad es snovoju. Cīnās ar dzējoļiem?
cilvēki sanāk kopā un cīnās ar dzīvuļiem. Es vizualizēju to, ka, jo atnāk čalus, kuram ir vislielākais dzīvuļu krājums, viņš reāli uzvar šajā cīņā, jo viņam ir vissmagākais krājums. Un viņi cīnās. Labi, tas joks, bet tas vienkārši pirmais, kas man vizualizējās, kad cīņa ar dzīvuļiem. Un tad vienkārši kapājās ar milzīgiem dzeļoju krājumiem. Vienkārši stāv viens otram pretī, ja mēs izstāvam tagad tā profilā. Tad viens iesit, otrs iesit, viens iesit, otrs iesit. Labi, bet par dzeļoļiem es īstenībā baigi atbalstu. Es tāds dzeļinieks. Poliski? Dobže. Upsi ļoti dobže. Total dobže. Kas ir dobže? Par mākslas centru, total dobže. Nē, vispār nē. A kā zināji, ka es teikšu dobže? Arī īstenībā baigais mind tur. Jā. Tas ir kaut kas labs? Man jāsaka, ir labs, jā. Nav labs. Nav jāsaka, ne? Es nezinu. Ir labs? Varbūt ir, varbūt nav labs. Nāc uz mākslas kultūras centru. Totāli dobže. Noskaidro pats. Zini, par to dziedāšanu uz ielas ir īstenībā smagi man. Es baigi bieži aizmirstu tos vispār, kur es esmu. Man mamma stāstīja man, kad par to dziedāšanu tas tā saistīta, kad ja man stundā palika garlaicīgi, vienalga kādā skolas stundā, es sāku dziedāt, un es to darīju neapzināti, ka man palika garlaicīgi. Ja jūs zini, es sāku līdz tās dungot, tad mums ir jābeidz. Tad es sāku skaļi dungot visā dziesmu. Bet uz ielas ir bijis tā, kad klausos, es vairāk pārvietojos ar mašīnu. Un tad es arī dziedu pilnā rīklē, un bieži bija tā, ka tu beidz sarunāt tikšanos kādu diezgan nozīmīgu. Un tu nenoliec, noliec telefonu, bet tu nenoslēdz tā kā nost. Un tev skan, YMCA, un tu dziedi pilnā rīklē šo dziesmu. Man liekas, ka tā bija šī dziesma, un tad, kad es arvāju satikšanos, tad, protams, visi smējās par mani. Un zināja, ko es daru mašīnā. Man mamma saka, ka 100% mums kaut kas no vecvecākiem ir kāda mongola kaut kāda saistība bijusi. Kāda omi nav pateikusi opim, un īstenībā mums iejauks mongola, jo man ir ļoti izteikta vaiga kauli. Kad es smaidu, man pazūda acis, un ritīgi kā mongols. Ir labi dzīvot šeit, kur es esmu, un es esmu piedzimis Latvijā, jo Latvija, man liekas, ir tā labākā valsts, kur piedzimt. Tāds balanss ir. Ir labi, un ir ļoti slikti, ir ļoti labi, ir vēl sliktāk. Tāds balanss ir. Šeit ir pa ko cīnīties.